Izvēlies un nobalso par Latvijas gada monētu 2016. Šoreiz izvēle ir starp 7 izciliem mākslas darbiem. Pasaku monēta 2 – Eža Kažociņš. Baltars – porcelāns. Nacionālais uzņēmējs. Zelta saktas – ripsakta. Janis Rozentāls. Ziemassvētku kaujas. Vai monēta Zeme? Balso par savu favorītu Latvijas Bankas interneta vietnē vai Latvijas Bankas lapā Draugiem LV un piedalies izlozē, kurā iespējams laimēt kādu no pagājušā gada kolekcijas monētām.